Labvakar, mazais. Vai tev āboli garšo? Jā. Mārītim ar garšoja. Vienreiz gan vīralim iznācis greizi. Norāvis mazu zaļu ābolīti, iecirties tajā ar zobiem un saviebies skābāks par skābu. Kas tev, apvaicājās vectēvs? Skāps un ciets kā koks, un vidū sēklas vien, sūrojās Māris, rādīdams vectēvam sīku ābolīti. Vai, dēls, kādēļ tad tu rāvi cidoniju? To jau nevar ēst. Kāpēc? Pats viebies, ābolīts skāps, ciets. Vai tas vēl nav gatavs? Gatavs, gatavs, bet cidonijas augļi nekad nekļūst saldi, mīkst un sulīgi. Kāpēc? Stāsta, ka cidonija pati pie tā esot vainīga. Kāpēc? Sensenos laikos dzīvojis dārznieks, goda vīrs. Par visu vairāk viņš mīlējis kokus, krūmus, puķes. Visu savu dzīvi ziedojis tiem. Viņš ierīkojis pasakain dārzu. Tur cits citam blakus auguši visdažādākie koki. Ābels, bumbieres, plūmes, ķirši, pīlāģi, citronu un apelsīnu koki, banānu koki un palmas. Dārznieks tos visus mīlējis, visas kopis vienlīdz rūpīgi. Un koki viņam atmaksājuši ar skaistiem ziediem un bagātu augļu ražu. Tā aizritējuši daudzi pavasari un daudz rudeņi. Salnu pamazām sabērus salnu dārznieku matos un gadu nasta saliek uz muguru. Tomēr katru rītu dārznieks atnāca dārzā apvaicāties. Kā klājas, mani mīļie? Kā klājas manu skaistulīt, viņš pavaicāja cidonijai un noglāstīja tās oranžu sārto ziedu cekuliņus. Cidonija neattapa, ko atbildēt, bet, kad dārznieks bija prom, tā saslējās neparasti stalti un lepni. Es esmu visskaistākā visā dārzā. Es esmu visskaistākā visā pasaulē, dižojās cidonija. Kāpēc tu tā domā? Brīnījās pīlādzis un palūdz vējām, lai pašūpo viņa ziedu čemurs. Redzi, arī mani ziedi ir skaisti, bet kad tie rudenī pārvērtīsies par sarkaniem ogu ķekariem, tālāk pīlādzis netika. Cidonija sāka nicīgi smieties. Ir nu gan skaistums. Saki, vai tevi dārznieks kādreiz nosauc par skaistuli? Neatceros, bet par mani priecājies gan viņš ir. Atrunājās pīlādzis. Jāsmejas, priecājies, priecājies. Par ko tad nepriecājas mūsu dārznieks? Lai priecātos, daudz prāta nevajag. Bet mani vienīgo viņš nosauc par skaistuli. Un tas jau ir kaut kas, skarbi atteica cidonija. Ej nu niekalbīta. To jau tikai viņš tāpat aiz mīlestības pateica, rāmi aizrādīja ozols. Tu melo, tu tikai gribi noniecināt manu skaistumu, sadusmojās cidonija, novērsās no visiem kokiem un apklusa. Kādēļ dusmoties? Pajautā dārzniekam, ka viņš atkal atnāks dārzā. Pārliecinies, kam taisnība. Kā lab vēl te dižoties? Kā lab dusmoties? Pamācīja dateļa palma. Viņa skoši zaļā cepure sniedzās pāri visu koku galotnēm. Cidonija neatbildēja. Viņa klusēja arī nākošā rītā, kad dārznieks atkal apstaigāja savu dārzu. Klusēja vēl daudzus rītus, dienas, vakarus, naktis. Pārējiem kokiem kļūt cidonija žēl. Kā nu tā var dzīvot? Ne vārdiņa, neparunājot ar kaimiņiem, ar draugiem. Koki nolēm palīdzēt cidonijai atgūt labo omu. Viņi uzrunāja dārznieku. Saki lūdzams, kurš koks, kurš krūms, kura puķe ir visskaistākā? Dārznieks ilgi domāja, ilgi skatījās savos draugos, tad atbildēja. Katram augam ir savs skaistums. Tas piemīt tikai viņam vienīgajam un citam nekad tā nebūs. Vai dzirdi, cidonija? Tu esi skaista, un arī es esmu skaista, un pīlādzis, visi, iegavilējās sīkā neaizmirstulīte. Un koki iešalcās jautros smieklos. Nesmējās tikai cidonija. Melo, melo,
Viņa naidīgi nošņācās un katrā zarā iesprauda 10 asus dzeloņus. Tā bija zīme, ka viņa ir dusmīga, ka negrib ne ar vienu draudzēties. Tā pagāja vasara. Kokiem piebrieda augļi. Nogatavojās arī Cidonijas ābolīši. Tikai naidā augot, tie bija izauguši mazi, cieti un skābi. Kad dārznieks atkal ienāca dārzā, koki liec viņam pretī augļu pilno zarus. Lūdzu, nogaršo! Dārznieks paņēma no katra koka pa auglim un tencināja. Viņš gribēja noplūkt arī Cidonijas mazo dzelteno ābolīti, bet Cidonija izšāva priekšā asu ērkšķi. Koša silta asins lāsīte no dārznieka raupjās rokas noritēja zemē. Ieritēja tieši zemes mātes sirdī. Pietiek, nepateicīgā. Tu esi pelnījusi sodu par savu ļaunumu, un tu to saņemsi. Tu paliksi maza un sīka. Tavi augļi būs skābi un kokaini, neviens pēc tiem nekāros. Tie sapūs tavos zaros nenovākti, sacīja zemes māte. Bet man ziedi, man skaistie ziedi, uztraucās Cidonija. Ziedi? Rūgti iesmējās zemes māte. Tu brēc pēc ziediem? Labi, lai tie tev paliek, bet atceries, ļaunumā plaukuši, tie nenesīs prieka ne tev, ne citiem. Tā arī notika. Cidonija pārstāja augt. Nākošā pavasarī tā gan uziedēja tikpat koši kā vienmēr, bet neviens tās ziedus neabrīnoja. Pat bites laidās tiem garām, jo vēsts par Cidonijas ļaunumu jau bija izplatījusies pa visu pasauli. Arī ar augļiem notika tā, kā bija nolikusi zemes māte. Aizritēja viens gads, otrs, trešais. Cidonija dzīvādam vientulībā sāk saprast, cik ļauna bijusi, cik slikti darījusi. Zemes māte sauca Cidonija, bet zemes māte nedzirdēja. Ai, manas saknītes, lielas un sīciņas, teciet, meklējiet, atrodiet zemes māti. Palūdziet, lai viņa man piedod. Es gribu kļūt laba, saticīga. Gribu palīdzēt ikvienam, čukstēja Cidonija. Saknītes paklausīja. Tā stiepās zemē dziļāk un dziļāk, atrada zemes māti un pateica visu, ko bija lūgusi Cidonija. Zemes mātei laba sirds. Ilgi dusmas netur. Labi. Viss būs, kā tu vēlies, mazā Cidonija, teica zemes māte. Tavi zied būs skaisti, un bites nāks pie tevis ciemos. Pacienātās ar saldu nektāru. Tavi augļi, lai gan mazi, cieti un skābi, būs tomēr ļoti derīgi. Cilvēki tevi mīļu prātu kops, un tu sniegsi viņiem savas bagātības, savus augļus, kas ļaudīm dos žirgtumu un veselību. Es pateicos. Tūkstoškārt pateicos, mīļā zemes māte, iegavlējās Cidonija. Viņa aizmirs palūgt zemes mātei dižanu augumu. Bet vai tas tik svarīgi? Cidonija ir laimīga. Pavasaros bites bariem nāk ciemos, un arī mēs rudeņos labprāt savācam Cidoniju auglīšus, kaut gan tie ir sīki un cieti. Tajos daudz vitamīnu, kas cilvēkiem tik vajadzīgi. Un iznāk garšīga limonāde, un arī kompots, un ievārījums. Tā redz tas ir, bet tagad guli, atpūties un audz. Ar labu nakti!